Latvijas basketbola līgas 25. Sezonā. Pirmo reizi lielajā finālā komanda no Valmieras. Pirmā fināla spēle vetiešiem bija 6. Spēle 11 dienās. Pacietīgi spēlējot un izmantojot plašu spēlētāju rotāciju, čempioni apklusina valmieriešu cerības pārspēt nogurušos rīdziniekus. Mazāk nekā 24 stundas līdz nākamajai spēlei. Valmiera iesāka vareni. UEFA finiša spurts šoreiz par īsu. Vēsturisku uzvara Valmierai. Kā jutīsies valmieriešu plašajā arēnā Rīga? Atbilde – kā mājās. Valmiera Ordo fani iekrāsoja arēnas zaļi baltā krāsā. Un kapteiņa Artūra Bērziņa iedvesmoti izvirzījās vadībā. Vai Rīga basketbolisti pārguruši? Sagrauti? Viens no Meksikas izlases līderiem Pako Krus realizēja 7 tālmetienus. Serijā neizšķirts. Pārpildītajā Valmieras halē mainieki izskatās sadeguši, un labāk ar spriedzi galā tiek rīdzinieki. Parādās pirmie asumi, un UEFA arēnā iespēja pabeigt sēriju. Vakar mazrezultīvas basketbols. Cīņa par katru laukuma centimetru. Armandam Šķēlēm bloķēti metieni, tālmetieni un skaisti caurgājieni. Uzvara Valmierai! 6. Reizi būs nepieciešama 7. Spēle, lai noskaidrotu Latvijas čempionus basketbolā.